Mēs visi dzirdam, kā mums jātiec uz lielām lietām. Iku soļu mēs redzam kāda cita veiksmes stāstu. Redzam tos, kuri savus mērķus jau ir sasnieguši. Bet kā gan tu vari saprast, kas ir tavi sapņu mērķi? Un kas tev vispār jādara, lai tos sasniegtu? Tas jau prasīja tev paplašināt savu redzesloku, sākt ar sevi, mācīties par personīgo tēlu un iespaidu radīšanu, par naudas prasmu un investīcijām, par to, kā radīt idejas, par ilgtspējīgu dzīvesveidu. Tas var prasīt satikt kādu, kurš šo ceļu jau ir gājis un var kļūt par tavu mentoru un palīdzēju. Un ne jau tikai priekš tevis, bet lai dalītos ar zināšanām ar citiem, lai arī viņu varētu uzlabot savas dzīves. Spēr pirmo soli pretī lielām lietām. SEB – skolu vēstnešu programma.